Čau! Ir 2. jūnijas. Nē, vēlreiz. Čau! Kāda bļāviens, kā man nesanāk. Es nevaru viņu sākt. Labi. Labi. Čau! Ir jūnija sākums, un tāpēc laiks ir pienācis pastāstīt par grāmatām, kuras izlasīju maijā. Maijā izlasīju 8 grāmatas, un vērsim pie ragiem. Pirmā grāmata, kur izlasīju, nav daļtuve, bet kaut kas arī diezgan svarīgs un vajadzīgs. Ir Pamelas Maranas un Helēnas Dauvertes grāmata Zinātniski un smieklīgi par gremošanu. Raku grāmata veselai ģimenei. Helēna Dauverte ir gastroenteroloģe un ir latviete. Mums šī grāmata rakstīta igauņu valodā, jo viņa no 2018. gada strādā Igaunijā. Savukārt Pamela Marana ir igauniete un ir daudz grāmatu autore, hipnoterapeite. No igauņu valodas tulkojas Daila Ozola, izdevniecība Helios. Uzreiz ar citātiņu. Ar šīs grāmatas palīdzību noņemsim karkāšanai mistisko un smirdīgo oreolu, lai atklātu, cik šis process patiesībā ir jauks un interesants. Uzzinātu, kā to atvieglot un kā ikviena kluča likšanu pārvērst meditatīvā pateicības pilnā pieredzē. Grāmata kādam var šķist satur jau zināmu informāciju, kā taču zinām, ka veselīgi jāēd augļi un dārzeņi, šķiedrvielas un tā tālāk, jādzer ūdens, jāsporto, vārdīgi jāguļ, jāuzturas svaigā gaisā un tā tālāk, bet ik pa laikam der par to sev atgādināt. Grāmatā ir interesanti fakti par gremošanas orgāniem, kaku krāsām un veidiem. Dažādām slimībām saistībā ar gremošanas orgāniem. Smieklīgi fakti te ir un notikumi. Piemēram, tā, sameklēsim. Piemēram, ka jaunu graudu smarža dažiem cilvēkiem veicina vēdera izeju. Lūk. Graudu smarža dažiem cilvēkiem veicina vēdera izeju. Steidzama vajadzība iztukšot zarnas, apmeklējot grāmatnīcu, tiek dēvēta par Mariko Aoki fenomenu. Japāņu sieviete šo fenomenu atklāja 1985. gadā. Saskaņā ar hipotēzi papīra un drukas smarža izraisa laksatīvu efektu. Debats par to, vai tiešām grāmatnīca izraisa vēlmi kakāt, joprojām turpinās. Ja lasi šo rindkopu grāmatnīcā, padod ziņu, kā ir ar tevi. Nu, kā ir ar mani? Paldies Dievam. Man šāda problēma nepastāv. Grāmatnīcā varētu dzīvot. Man ir aizdoms, ka šādu aizbildinājumu varētu izmantot tie, kas nelas grāmatas. Man ļoti patīk ostīt jaunas grāmatas. Es jau nopērku, atveru grāmatu un iebāžu degunu. Un kārtīgi iešņaut. Esmu jauna grāmatu ostītāja. Cerams, tas nav kaut kas krimināls. Jā. Un, jā, tad šī ir ļoti rekomendāms līmepiņas. Ir ļoti interesanta grāmata, kompakta par visu, par mūsu gremošanas sistēmu. Un varu vēl parādīt šādu grāmatiņu, Julie Enders par zarnu šarmu. Šo izdevusi Zvaigzne ABC. Un jau šāda grāmata iznāca 2016. gadā. Šī ir pārizdota šogad. Viņa ir vairāk, gandrīz es nezinu. Tā, nevietot vārdu un nezinu visu laiku. Tā, šeit reku jau ir izdota 18., 19., 20., 21. un 26. Ja bibliotekā ņemat noteikti šo
lai tās citas, jo šis ir papildināts izdevums. Un arī plaša informācija par gremošanas orgānu sistēmu. Un tā kā no tā ir atkarīga mūsu labsajūta, lai cik tas jocīgi nebūtu, būtu arī tas mums nav jocīgi, ir ļoti liederīgi iepazīties ar šo informāciju. Šīs grāmatiņas iesaku. Lūk. Nākamā grāmata, ko izlasīju. Draugi mīļie, smagsvars Inga Ābele, mīlamā. Atveram pirmajā lapā, kas ir rakstīts Austs romāns. Leģenda par Sidrabas Šķidrautu. Jā, teksts ir pamatīgi noausts, kurā gan ietīties un sildīties, gan nomest, kad paliek karsti. Tik krāšņa valoda musturiem vairākās kārtās un rakstos. Tieši kā audums ar daudzkrāsainajām dzīves dzīpariem. Romāna sākums, tas ir apmēram 300 lapas puses. Šeit vispār nav aspāzija. Tiek vēstīts par audējām, par 7 avotiem, tiek glabāts 7 pūru laudēs, kas piederējuši, protams, sievietēm, tādām kā nevienai nezināmai padedznieku meitai audējai Annei, kā slavenās Fon Reks dzimtes sievietēm, gan Aspāzijas mātei Grietai. Te ir vēl citas sievietes. Un šīs sievietes vieno spēks, izturība, griba, skaistums, daudz īpašību, labu. Varbūt arī netik labu. Jo gan sievietes, gan vīrieši ir cilvēki, kuriem piemīt arī dusmas, naids par netaisnību. Un tādas sievietes, kas pamatā ir Aspāzijas lūgas varonēm, un kad beidzot satiekam Aspaziju, tad tā garā iepazīstināšana 300 lapas pušu apmērā ļauj mums justies kā piederīgam dzejniecei, kļūt par viņas Raini, viņas Sidrabas Šķidrautu, viņas trimdu un dzimteni. Es zinu, ka ne jau Aspāzijas lūgas varonei par godu izvēlēts mans vārds, bet kāpēc gan ne? Kāpēc gan es nevarētu tā domāt? Un iekšējo uguni jau neviens neaizliegs. Nolasīšu kādu citātu, ar kuru varēsiet arī saprast, par ko es runāju, par kādu musturiem valodu. Zemgalietis darbojas pie smalks sīku rakstu rozīšu brunčiem pupu stellēs, garās kā istabas, no kā uz visām pusēm krāsainos strautos skrien dzelvērtis dzīpari. Nav te mežģīņu, rožu vai princešu, tikai valoda, asa un smalka kā nātra un pamatīga kā Latvijas būšana. Burām, ko kursanieces izceļ no stellēm, tāds rožains mirdzums, kāds ir tikai jaunas meitenes vaigu galos agrā sala rītausmā. Zaļa zuša groža sviju, melnas čūskas pātadziņa, ūdens zirgi, putas segli, akmens paši jājēļina. Tas taču ir kaut kas fenomenāls. Tā, vēl kādu citātu. Sudrabas karim, es viņai saku, ir sārma kronīšos. Kā tad vēl varot būt? Vēl varbūt peļu taka pār muguru, raunas acis vai kāja augstā zābakā, es saku. Varbūt ruzgs, sarķis, sirks vai raučkis, raudis vai rudiķis, zeltkrēpis.
raudacis vai valbacis, arī dzen puksis, prūss, teterāins vai dābolains, zilis sirms, mušains, los, pals vai zeltaini pāts. Tie visi ir zirga spalvas krāsas nosaukumi kurzemnieku valodā. Fenomenāli. Romāns, kā jau noteikti daudz zina, ir viens no grāmatu sērijas Es esmu darbiem par pagājušā gadsimta latviešu literatūras klasiķiem. Šis ir viens no pēdējiem. Man šķiet, vēl nav par Annu Brigaderi un Andreju Upīti romāni. Tad arī tiek izdotas paralēli monogrāfijas. Un monogrāfija ir par Andreju Upīti ir, bet par Aspāziju tad varam gaidīt un Annu Brigaderi. Jā, man šķiet. Lūk, un ar pašu Ingas Ābeles Dārradi salīdzinot šo darbu, viņai tikpat episki un pamatīgi detalizēti literāri darbi, man šķiet ir romāns Klugu mūks. Būt arī Duna, bet tur neatceros, bet Klugu mūks noteikti arī bija autobiogrāfija par mācītāju. Nu, tas arī bija kaut kas, es nezinu, koncentrēšanās prasošs romāns. Romāns ir kā vairākas grāmatas, kurā pirmā daļa, kā jau iepriekš minēju, apmēram 300 lapus teksta valoda ir tik krāšņa, etniska, vēsturiska, tie epiteti, krāsas un pats mažas tik garšīgi. Es vienkārši gribu vārdu fanā, kā apreibus. No ievziedu, ceriņu, pavasara. Un pirms piedzimst Elza, jā, tāds rakstniecis noteikti varētu būt mēķis, ja intervijās lasa. Jāienolž kārtīgas saiga pirms tam, ir jāizdzen saknes dziļzemē, senčiem, no kuriem debesīs jauni zari tiecas uz tālēm zilajām un mūžīgo degšanu. Protams, arī pārējais teksts, ne jau tikai tās pirmās 300 lapus ir tikpat krāšņas, bet jau tāds mūsdienīgās latviešu literārās valodas stilā ieturēts. Nu, ko vēl es varētu pateikt? Romānā ir sava daļa misticisma, saruna ar garu, gan jau Aspāzijas garu, bez tā gan jau rakstniece iespējams nevarētu rakstīt par tik ievērojumu un izcilu personību. Un šeit ir arī intervija, kur es esmu izplēsusi no žurnāla ir. Tā, kas tagad es nevaru atrast. Laikam lasījusi. Inga Ābele ir vārdu audēja arī. Un šajā intervijā viņa saka, ka šis romāns rakstīja mani, nevis es to rakstīju. Jā. Šis romānu rakstniece rakstīja 5 gadus. Solītā 1 gada laikā viņai šķita, ka viņa varēs gada laikā uzrakstīt, bet tomēr tas prasīja daudz vairāk no rakstnieces dzīves. Nu, tā. Tāds secinājums, pēdējais vārds par šo romānu. Nebaidieties no tā. Var izlasīt. Romāns kā ir par Aspāziju, bet tomēr kopumā tas ir par stiprām un reizēm maigām sievietēm, kāds mēs esam, kas auž savu likteni un saužas paudžu paudzēs, nododot mantojumā spēka vārdus, vairogu un tiesības būt cilvēkam un dzīvot bez sabiedrības uzspiestiem stereotipiem un nosacījumiem. Man romāns mīlamā bija bauda literārajām kārtņām. Vienkārši, vairāk ko vēl piebilst. Un tad jūnijā turpin lasīt Dzeju Ličēnijas tiku. Kaut ko nolasīšu. Un tad bija interesanti, tā es to atradu. Šeit ir arī, tas ir Ingas Ābeles tātad sakārtojums un apceres, un pirms tāda ir dzejolīši, Aspāzijai ir tie dzejolīši dzeja, un tad ir Ingas Ābeles apcerējums pirms katra. Piemēram šeit ziedonis.
Pavasara mēneši Ziedonis bija un palika Aspāzijas tuvākais laiks gadā. Viņa ciest nevarēja, piemēram, oktobri. Jo rudeni nesaprata un nemīlēja, tas viņai saistījās ar veļu laiku, kas nesīs vecas puķis un jaunas bēdas. Aspāzijas dejā ugunstila līnija, ritms un gleznie tēli savijas ar Ziedoņa dzidrajiem atveidiem. Citas tik vētrainas ziedēšanas latviešu literatūrā nav, jo Ziedonī visa zeme topcēja. Ziedonis Aspāzijai ir augšām celšanās laiks. Cik interesanti. Man gan oktobrs patīk. Man vispār rudens patīk. Nezinu, vai tas saistīts ar to, ka es oktobrī esmu dzimusi, bet man patīk. Varbūt ne jau tas dubļainais, pelēkais laiks, kaut gan, es nezinu. Man laika apstākļi nav tie, kas man ietekmē. Vienīgais, kas man ietekmē, ir cilvēku savstarpējās attiecības. Viss pārējais ir vienkārši, tas ir baudi katru gada laiku, baudi ēdienu, baudi dzērienu, baudi teātri, baudi mākslu, bet ja man kaut kas nebūs savstarpējās attiecībās kārtībā, tas man ļoti ietekmēs. Bet redz, Aspāzijai rudens nepatika. Bet, katram savs. Ko mēs nolasīsim? Kādu tā. Varbūt es pirms tam pieminēju, lai es nepūšu kā meža balodītis. Jā. Tā. Vienalga mirts Ziedonī. Labi. Nelasīsim par miršanu. Varbūt šo Ziedonī. Ja katra mana jūta pie teviem vien grib traukt, kā Ziedonī man krūtīs viss cenšas zaļot plaukt. Tur uzzied balti ziedi un uguns sarkani, no kupluma un smaržas tie līkst kā reibuši. Un visas manas dziesmas ap tiem kā bites dūts, un viņās nogrimdamas sev saldu medu sūc. Tāda lūk Aspāzija, mūsu dižā dzejniece. Tā. Nākamā grāmata, trešā, ko es lasīju. Ir Haruki Murakami, Skarbā brīnumzeme un pasaules gals. Tas ir mana projekta Gads ar Murakami māja grāmata. Un atgādināšu, ka es visas Murakami grāmatas esmu jau izlasījusi, bet man bija nostalģija un es izdomāju pagājušā gada nogalē, ka es katru mēnesi atkal izlasīšu vienu Murakami grāmatu. Lūk. Un es lasīju mājā šo. Uzreiz kā pateikt, ģēniji drīkst sev kopēt. Kāpēc to saku? Atkāpe. Lūk, šis ir pēdējais Murakami romāns. 2023. gadā oriģinālā iznācis mums Latvijā iztulkots un izdots 2025. gadā. Un lasot rakstnieku, tātad šo pēdējo romānu, par kuru bija sajūsmā, protams, biju aizmisusi, par ko ir rakstīts viņa romānā Skarbā brīnumzeme un pasaules gals. Un vēl piebildīšu, ka mans lasītāju jūtas, tējuma atkārtošanās Murakami darbos vispār nestrauc, nekaitina un neaizskar. Jā. Par ko ir runa? Tātad romāns Skarbā brīnumzeme un pasaules gals oriģinālā iznāca 1991. gadā, latviski 2007. gadā, bet šis romāns, kā teicu, oriģinālā 2023. gadā un latviski 2025. gadā. Abos romānos ir divas paralēlās pasaules. Abos romānos ir divas paralēlās pasaules, bet viena no tām, gan šajā, ir identiskas abās grāmatās. Un tā ir tā pilsēta, kas apjosta ar nepārvaramiem mūriem, kurā var iet, bet iziet vairs nevar. Tad ir attiecīgi vīrietis, šeit viņš ir 35 gadus vecs, šeit pār 40, bet vīrietis, kurš iet šajā pilsētā, kuram pilsētas sargs, tad atņem ēnu, atdala un patur pie sevis. Un ēna bez cilvēka, protams, novārkst un tā tālāk. Tad arī tas sargs izdara kaut ko ar šī vīrieša acīm, jo viņam tās būs nepieciešams tikai lasītu bibliotekā vecos sapņus.
Tad vēl svarīgs fakts, kur tie, kur pie mūra, nevis pilsētā, bet pirms ieiešanas ir vienradži. Tā, varbūt vairāk arī nestāstīšu neko. Ja nu gadījumā kāds vēl nav lasījis, un vēlēsies izlasīt, bet kas ir lasījuši, var sapratīs, par ko es runāju. Galveno domu sapratāt. Pilsēta viena un tāpat, viss pārējais, kas saistīts ar šo pilsētu, arī tas pats. Un tas nav nekāds misēklis vai demence rakstniekam, jo romāna Pilsēta un tās nedrošie mūri pēcvārdā autors pats izstāsta, kas ir ar to pilsētu. Šeit, ja. Pirmkārt, par šī romāna Pilsētas nedrošie mūri, Pilsēta un tās nedrošie mūri, kodolu kļuva stāsts, ko 1980. gadā publicēja žurnāls Bunga Kukai, literārā pasaule, kas bija vidēji garums stāsts. Tālāk Murakami stāsta, ka rakstīt romānu Skarbā brīnums zeme un pasaules gals bija ļoti aizraujoši, ļoti patīkami. Šis romāns kā atsevišķa grāmata iznāca 1985. gadā, bet jā, tas ir interesanti. Šeit grāmatā, es pieņemu, ka tas ir 1991. ka tas nozīmē, ka tad, bet, es nezinu, labi, tas nav svarīgi. Un viņš tolaik bijis 36 gadus vecs, laikā, kad daudz kas sekmējās. Tālāk, ko viņš raksta, taču laikam ejot, uzkrājot rakstnieku pieredzi, kļūstot vecākam, sāk domāt, ka ar to vien nav gana, ko bija izdarījis ar pilsētu tās nedrošajiem mūriem. Šo nepilnīgo vai iesācēju darbu, to viņš saka par to stāstu. Skarbā brīnumzemē un pasaules gals bija viena reakcija uz to, bet sāku domāt, vai nebūtu labi, ja būtu vēl kāda cita veida atbilde. Nevis pārrakstīt, bet radīt to papildinot. Tā nu pēc 40 gadiem ķeros to pārrakstīt un to ļoti dzīvi izjūtu, atkal atgriežoties tajā pilsētā. Kā Murakami runā par to, ka nevis pārrakstīt, bet radīt to papildinot. Bet man jau šķiet, ka teksts par to pilsētu ir nolasījis diezgan vienāds. Protams, man vajadzētu vēlreiz lasīt šo grāmatu, es lasīju pagājušā gada nogalē. Negribās vairs šobrīd tērēt laiku. Bet diezgan biezi. Varbūt, ja kāds ir izlasījis abas grāmatas kaut kā vienu ar mazāku laika astarpi, kādas ir jūsu domas? Man tā šķiet. Bet tas neko nemaina, man tāpat Murakami darbi patika un patiks. Kas vēl ir Skarbā brīnumzeme un pasaules gals, tad tur ir tā divas paralēlas pasaules, un tā viena ir tā pilsēta, un otra ir, kas notiek pazemē, arī virs pazemes pilsētā, vienkāršā pilsētā, ja, kur ir vīrietis, skaļotājs, iespējams tas pats vīrietis, kas arī pilsētā nonāk tajā ar mūriem, bet labi. Ko ar Murakami? Neko nevar zināt. Kuram pazemē mītoši tādam skaļotājam, kuram pazemē mītoši zinātnieks uzdod apstrādāt viņa laboratorijā iegūts rezultāts, jo šim skaļotājam piemīt ļoti liels spējas kodēšanas. Lūk, tur viss risinās ļoti interesanti, ar visām citāti atzīmēti ar lielapiņām, un beigās kā šīs abas paralēlās pasaules saplūst vienā. Un, romānā, kā jau Murakami ir mistika, maģiskais reālisms, dzīves jēgas meklējumi, tā kā rakstnieks vairāk kārt atgriežas pie ēnas tēmas. Šajā gadījumā, kad ieejot kādā citā dimensijā, ir jāatsakās no savas ēnas, tas ir līdzīgi kā atteikties no sava es, pārtapt citā veidolā. Tad nojaušams, ka šī tēma Murakami ir ļoti svarīga un analīzes vērta. Un vienu citātiņu. Cilvēka domai ir cilvēka domai nav laika jēdziena. Tā ir galvenā atšķirība starp domām un sapņiem. Doma var vienā mirklī aptvert visu pasauli, pat pārdzīvot mūžību, ievietota noslēgtā ķēdē. Tā var skriet un skriet bezgalīgi, tāpēc jau tā ir doma. Tā nepārtrūkst,
kā sapnis. Cilvēka doma ir bezgalīga, kā hronika uz zobu bakstāmā. Lūk. Tas ir par Murakami. Trešā grāmata, ja, kur es lasīju. Un tad ceturtā grāmata ir Džena Andersone. Ļoti ražīga. Atcerieties, kā aprīlī par viņas dzejas grāmatiņu stāstīju. Un tagad ir iznākuši Dženas Andersonas stāstu krājums Spoguļi. Šī ir tie iepriekšējie stāstu krājumi 3 ļoti biezi. Diezgan, man liekas, 300 lapu. Šeit ir tikai 100 litēs. Tik žēl. Ļoti man patīk šie stāsti. Un šie stāsti apliecina to rakstniece daudzveidību. Viņas spējas, gan tēmas, gan atmosfēras ziņā. Un šie stāsti salīdzinājumā ar iepriekš izdotajiem stāstiem man šita tādi ēteriski, pārlaicīgi, tiešām kā aizpogulīgi, kā gaismas būtu cauršaut, jo šeit tāda gaismas tēma iet. Tikā nosaukums ir spoguļi, spogulis atstaro visu, kas tajā starojas, un tā skaitā gaismu. Lūk, ļoti patīk. Mēģiniet arī kādu Dženas Andersona grāmatu izlasīt. Tā citātiņu kādu, kur man te būs. Tā. Grāmatas, tās visas ar to bezgalīgiem tekstiem ir manī, un man apkārt kā gaiss, kur es cenšos elpot, vai vismaz iztēlojos to darām. Visi šie burti un valodas griežas tādā pašā nekontrolējamā virpulī, kā tie putekļi no grāmatu plauktiem dzeltenīgajā gaismā. Tālūk, Džena Andersone Spoguļi, izvaras zvaigzne ABC. Tad, tā sanāk 5. grāmata, kuru izlasīju, ir no šī skaistā. Nezinu, kā tas iet. Jā. Maija Lunde, Vēja saucēja ar Līsas Aizsatu ilustrācijām. Stāsts, protams, ir burvīgs, bet man vienmēr patīk tās ilustrācijas, man patīk. Es nezinu. Un tas ir Līsas Aizsatu rokraksts, jo ir šī 3. no gada laiku grāmatām. 1. bija Sniega māsa, 2. Saules sargātāja un 4. vēl tikai būs. Jā, es iepriekš šīs grāmatas ņēmu tās 2 no bibliotekas. Un arī bija sajūta, ka vietas jau mājās nav, kur likt. Un diezgan lielas tās grāmatas, ka man tādas nevajag turēt. Bet tagad gribas. Un izdevās nopirkt tikai Sniega māsu, jā, Saules sargātāju, nē. Un tā vispār bija tik skaists ilustrācijas. Nezinu, vairs nevar nopirkt. Varbūt kādreiz izdosies. Tā, par ko ir šī Vēja saucēja? Tad stāsts ir par zēnu Tobiasu, 11 gadu viņam. Viņš ir pārcietis karu, viņa pilsēta ir diezgan sagrauta. Viņa vecāki, lai kaut kā viņam uzlabotu dzīves prieku, lomu un arī apaļākus vaigus, viņu aizsūta uz laukiem, bet ne jau pie savas omītes un opīšu, bet pie svešiem cilvēkiem. Un tādi viņi ir daudz tie bērni, kas tiek šādi uzņemti. Ar vilcienu viņš dodas. Ceļā viņš, protams, iepazīstas ar dažiem bērniem, bet viņš ir tāds iekšupvērs, nomākts. Protams, kā gan citādāk, kāds tu vari būt, ja esi pārcietis, tev māja sabrūk. Lūk, un viņš nonāk, tas uz vasaras laiku mums aizsūta. Tad arī tur sāks tie piedzīvojumi. Bet, tā jau nebūtu.
tāda jauka grāmata, ka tas nebeigtos laimīgi. Man ļoti patīk šī sērija. Vai, otrs dabūt to saules sargātāju. Jā, Raunīcā vairs nav. Arī lietoto grāmatu vietnēs nav. Bet labi. Vajag tikai vēlēties, ne? Lūk, šī skaistā grāmatiņa. Tad izlasīju vienu sastā grāmatu, nopietnu grāmatu. Viņa jau ir sen izdota un daudz jau to ir izlasījuši. Tonijas Morisones mīļotā, kas ir apbalvots ar Pulitzer prēmiju. Jā, romāns mani pārņēma savā varā, gan tēmas, gan stilistikas, gan tiešuma dēļ. Lai par verdzību. Tēlaini, maģiski. Jā, arī šo romānu varētu uzskatīt kā maģiskā realisma žanrā izpildītu. Romāns vēsta par verdzību Amerikā. Protams, uz kurieni tad mēs jau veda. Ir tīpaši pievēršoties dzimumu līdztiesībai. Arī šis ir par sievietēm vairāk. Jā. Jo vergam, vīrietim vien jau ir briesmīgi būt, bet būt vergam un sievietei ir divi tik briesmīgi. Jo tev sanāk, tu pat kalpo savam saimniekam, īpašniekam, tev vēl ir arī tiem vīriešiem vergiem jākalpo, jo, kaut kur viņiem ir jāizliek tā. Jūs saprotat, enerģija, ja? Lūk. Un romāna pamatā daudz eksistenciālu jautājumu. Kas ir brīvība? Kāpēc kādai cilvēku daļai nav tiesības lemt par savu dzīvi, ķermeni, īpaši sievietei, un mūsdienās jau tā tēma ir joprojām aktuāla daudzās valstīs. Kā mēs zinām, tad citātiņš. Vergiem nav paredzētas pašiem savas patīkamās izjūtas. Viņu ķermeņiem nav domāts tās just, taču viņiem jātaisa bērni, cik daudz vien var, lai iepriecinātu tos, kam nu vien viņi pieder. Taču viņiem neesot domāts izjust patiku tā dziļi iekšā. Viņa teica, lai es uz to visu neklausoties, ka man allaž esot jāieklausās savā ķermenī un tas jāmīl. Un to pat varētu teikt viss, jebkurai sievietei. Tēli ir psiholoģiski niansēti, varbūt pat īpatnēji, bet pievelkoši un saistoši ar savām domām un rīcību. Galvenās varonas, tā verdzene, tā ir sieviete, viņai bija 4 bērni. Un, protams, vergi viņi arī bēga. Un, nevarot izturēt kaut kādu nežēlīgu attieksmi. Un tad galvenā varone viņa bija stāvoklī. Savus 3 bērnus jau viņa kaut kā bija nogādājusi pie vīra mātes, kurai bija iedota brīvība, jo viņa bija pie tādiem labiem saimniekiem nokļuvusi. Viņai bija pat savu māju, kuru viņai uzdāvināja tie saimnieki, vai atļauj viņai tur dzīvot. Un, viņa tāda atbēga pie šīs vīrmātes. Viņa pa ceļam piedzima bērns, 4. Tādi 2 dēli, 2 meitiņas. Viņai. Un tad tā vīrmāte bija sarīkojusi kādas svinības. Un apkārt riņķī dzīvoja arī kādi tur brīvību iegūši, iepriekš vergi bijuši. Un cilvēku skaudība jau ir vienalga, kas tu esi. Vien jau brīvs vai vergs. Un tā kā viņa bija aizbēgusi tā galvenā varone, tā kā viņai vārds
Vārds viņai vārds. Tas ir interesanti. Es izlasu romānu, un es neatceros viņas vārdu. Seta. Seta. Ai. Nu, lūk, un pēc viņas ierodas saucamais tas īpašnieks un ar to šerifu. Un viņi iebēg tajā šķūnē visiem bērniem. Un vienu no viņiem, meitu, viņa visā tajā ārprātā nogalina. Viņa gribēja, laikam, visus bērnus savus nogalināt, jo viņa negribēja, ka viņiem jācieš, ļoti skarbs stāsts, ļoti. Un kā viņš uzrakstīts ir, viņš tas ļoti patīk. Līdz ar to tās varonas vispār, ciešanas ir tik skaudras, emocionāls, sāpīgs. Un tad, un arī viņa tikai bija ieslodzīta, bet viņa nenotiesā. Es nezinu, kāds viņa atlaida brīvībā. Un tie 2 dēli, viņas izvairījās, protams, bail viņiem bija. Bet viņai pašai šī traģēdija, kā to vispār var pārdzīvot, es nogalināju savu bērnu. Un tas viņu tik ļoti iespaidoja, ka viņai pat ieradās tā kā spoks, kuru, mazliet arī mistisks, tāpēc teicu, maģiskais reālisms, kur redzēja arī citi, un tieši viņai bija tā mīļotā, jo viņa meitas bija kapakmenis, viņa bija iekalts mīļotā. Un tā. Jā. Briesmīgas lietas notiek, laikam notiks, bet kaut kā mums jādzīvo šajā pasaulē. Jāatrod ir arī mazās lietās prieks, lai nebūtu tik grūti. Tā, tad šī bija 6. grāmata. 7. grāmata, kur izlasīju, bija, pēc tādas smagas grāmatas ļoti laba. Gundaga Šmita, latviešu. Gundaga Šmita vispār klasiskās laikmetīgās mūzikas komponiste, muzikoloģe, kas kopš 2012. gada līdzās Latvijai par savu mājumu sauc arī Grieķiju. Un tāpēc šīs miniatūras ir par Grieķijas cilvēkiem, dabu un dažādām vidēm, kur viņus satiek uz ielas, tavernā, skolā, tirgū, muzejā, citās vietās. Ļoti, tā varētu teikt, kā silti vilnīši un balti gliemežvalciņi, kas uzlasīti ieslīd kabatā, tādas ir šīs miniatūras, un arī tā mākslinieks Gits Streits, radītais dizains, viļņojās, vilnīši. Tāda arī ļoti jauka sajūta pēc šīm miniatūrām. Ja, piemēram, nav iekšā lasīt romānu Mīlamā, tur 600 lapas puses vai vēl cits, tad šīs ir ļoti jaukas. Katru dienu vienu var izlasīt. Tādas sasildīs jūs. Būs sajūta, ka esat bijuši Grieķijā. Lūk. Un pēdējā 8. grāmata, kur izlasīju. Ko izlasīju? Vai dzeju var izlasīt? Dzeju Eduarda Aivara. Tie, kur lasījuši, ir Eduarda Aivara dzejas. Uzreiz skaidrs, un man patīk, kā es kāds Violets mācīts, ka viņš ir uzticīgs pats sev. Šie ir no 11. līdz 16. gadam dzejoļi. Varbūt ir jau iznākuši kādi jauni. Es neesmu pievērsus tam uzmanību, bet, jā, tiešums un nekautrība viņa. Miesas sargi. Es nezinu, kā viņas tasāk. Piemēram, dzejolīts. Tādu. Dzejolīti, kur tu esi? Piemēram, atbilde ir klusums. Kad viņa pasaka vīram, ka ir cits,
Viņš noņem savu žaketi no viņas pleciem, uzvelk sev un aiziet. Viņš mīlēja kino, jo dzīvē tā nesanāk. Burvīgi. Lūk, tās ir tāda čupiņa 8 grāmatas, kuras lasīju maijā. Nu, un tad kādi plāni jūnijam? Grāmatu ziņā ir man plāni. Pirmkārt, protams, es lasīšu tā, tagad lasīšu arī tā gads ar Murakami projekta ietvaros vienu grāmatu Savādā biblioteka, bet es mazliet esmu sagurusi no Murakami, un tāpēc apzināti izvēlējos tādu. Redziet, te nebūs daudz jaunas. Es izpildīšu savu plānu. Lūk, bet es atpūtīšos no Murakami, bet ne no Japāņu literatūras kultūras, jo es izdomāju, ka es gribētu izlasīt to, ko es nopirku muzeja nakts atlaidēs, šo Toshikatsu Kawaguchi, pirms atdziest kafiju, Japāņu pasaules bestsellers. Nu, kas šeit aizmugurē rakstīts? Vai ir kāds, kur jūs gribētu satikt, ja jums tiktu dota iespēja atgriezties pagātnē? Tikai uz brīdi, pirms atdziest kafiju jūsu tasītē. Tā, labi, pietiks ar to pietiks. Jā, šo es gribētu izlasīt. Tādu es gribētu. Es nezinu, vai jūs esat pazīstami ar Mija Kankimeki, somu rakstnieci. Šo grāmatas neatceros, kurā gadā, bet esmu izlasījusi. Viņa šeit sievietes, par kurām domāju naktīs. Tas ir viņa, kas te ir aizmugurē rakstīts. Daudzas bija mākslinieces un rakstnieces, vairumam nebija ģimenes un bērnu, viņa attiecības ar vīriešiem neatbild vispār pieņemtiem standartiem, dažas ciet no slimībām vai garīgas veselības traucējumiem. Tomēr viņas visas sekoja savam aicinājumam un ceļu izvēlējās pašas. Lūk, tas ir tas uzrunājošais. Šeit ir dažādas, tās sievietes. Šeit ir arī viena japāņu māksliniece. Viņai diezgan daudz gadu, viņa ir dzīva. Jo pārējās ir jau citiem arī vēl laikmetiem, gadsimtiem, 20. 19. gadsimtu. Un par šo mākslinieci es kaut kad gribēšu jums pastāstīt, jo man ļoti patīk viņas darbi. Lūk, un tad man patīk šī Mija Kankimeki grāmata. Un Zvaigzne ABC izdeva šādu otru Mija Kankimeki grāmatu Lietas, kas liek sirdī kustēt strādāt. Un tas ir patiesi stāsts par iedvesmojošu ceļojumu uz Japānu. Nu, protams, man taču to vajag, un es tikai nesaprotu, kāpēc es nepagaidīju uz tām atlaidēm, jo es nopirkšu to ātrāk. Un, lūk, šeit var arī sargāt grāmatas, kā gribi, bet, ja ir bērni, tad ir šādi gadījumi. Tad es man tikai uzzīmēt. Lūk, jā, noteikti šo es gribētu izlasīt. Tā. Un vēl par Japānas tēmu. Man arī šāda grāmata. Poļu rakstniece Zofija Fabianovska Micika, Banzai Japāņu zinātnēkāriem. Varbūt šī ir arī tāda tā kā bērniem, bet, kurā gadījumā, domāju, tā ļoti interesanti uzzināt par dažādiem jēdzieniem, lietām, kas ir raksturīgs Japānai. Tas ir par tēmu Japāna. Tā, ko es vēl gribu izlasīt? Vēl es gribu izlasīt šo Eidena Seres Frīdas Kahlo biogrāfiju, es to esmu jau lasījusi, bet man ir kāda ideja, ko es gribētu arī uzfilmēt
par šo gleznotāju meksikāņu. Es nezinu, arī viņu kā personību, viņas darbus dievinu. Un viņai 6. jūlijā ir dzimšanas diena, un man gribētu līdz tam izlasīt šo. Un varbūt man būs kāds video par Frīdu Kahlo. Un tad es nopirku šādu te angļu valodā, jo latviski nav daudz kas nekas tulkots. Šeit ir apkopots Suzanas Barbezats, viņa apkopojas Frīdas Kahlo mīlestības vēstules angļu valodā, bet angļu valodā diezgan, es nelasu, jo es negribu mocīties, meklēt vārnīcās visus poetiskos vārdus, kas ir, es nevaru tādu laiku tērēt tam, bet varbūt šeit, man izdosies kaut kā, Frīda, izdosies izlasīt. Tā, tas ir man, šī man ir vēlme, šo man ir vēlme, tāda īstenot. Tad vēl, es gribu arī Viļļa Kasimā 6 grāmatu izlasīt. Signe, tu jau sāki lasīt šo? Mēs varētu lasīt kopā. Jā. Šī man jau arī ir kādu laiku, jāpalpā. Būtu labi izlasīt. Un vēl man ir vēlme Kristīnas Želves Dzīve tev salauzīs. Šitā laikam jau ir kaut kad vēl arī izdota. Te ir gads. 2000. Pagājuši gadu. Jā, nav nemaz tik sen. Lūk, tādi man plāni jauniem. Ko es pateicu? Tas ir no tās gremošanas grāmatas laikam. Labi, tātad. Un tad varbūt, es teikt izdomāju, lai jūs ierosinātu Frīdu Kahlo un ne arī Murakami, bet no tādām jaunajām grāmatiņām izlasīt no katras pa rīmkopai. Un kā jūs vai jūs ierosinātu tas, arī vēlēties to izlasīt, vai arī mani tas ierosinātu. Tā, izlasīsim prologu. Labi. Kāda savāda pilsētas leģenda vēsta par kafejnīcu mazā ieliņā. Līst baumas, ka apsēžoties noteiktā vietā un tikai tajā vien ir iespējams atgriezties pagātnē. Taču ir arī noteikumi, ļoti stingri noteikumi. Pirmkārt, tiem, kur atgriežas pagātnē, tiek dot iespēja tikties tikai ar cilvēkiem, kuri kaut reizi jau apmeklējuši šo kafejnīcu. Otrkārt, jāņem vērā, ka pat atgriežoties pagātnē, tagad neizmainīsies par spīti visiem pūliņiem. Treškārt, ikvienam, kurš vēlas atgriezties pagātnē, ir jāpagaida, līdz piecelsies un aizies iepriekšējais apmeklētājs, kas sēž maģiskajā krēslā. Ceturtkārt, uzturoties pagātnē, neviens nedrīkst atstāt savu vietu. Piektkārt, pagātnē ir atļauts palikt tikai tik ilgi, līdz ir atdzisusi kafija apmeklētāja tasītē. Un arī tas vēl nav viss. Rosinoši. Tātad. No šīs. Kāds ir šeit? Oktobrs. Mans mīļākais mēnesis. Tā tas sākas. Man ir apnikusi mana dzīve. Man ir tik garlaicīgi, ka mirstu. Esmu tik nogarlaikojusies, ka varētu nomirt, ja spētu piespiesties. Es esmu pusmūža vecumā, man nav vīra un bērnu, dzīvoju viena, esmu darījusi to pašu darbu 10 gadu, no rīta mostos pulksten 6:15, pēdu brokastis, vienmēr tās pašas, izlasu avīzi, eju dušā, dodos uz darba vietu Helsinku centrā, strādāju, eju uz sapulcēm, sekoju organizācijas pārmaiņām un klausos efektivitātes konsultantos no gadā arvien aizkaitinātāka. Atgriežos mājās, skatos televizoru par daudz, eju uz jogu, reizēm, izvairos dzert vīnu bailēs no galvas sāpēm, laikus liekos gulēt, palieku nomodā lielāko daļu nakts, mostos no rīta pulksten 6:15. Mirstu aiz apnikuma, mirstu aiz frustrācijas, mirstu aiz īnuma, kaut kas ir jāizdomā. Jā. Ļoti uzdevinoši. Es domāju, kā, vai viņa arī šajā grāmatā nerakstīja, ka viņai ir garlaicīgi, es nezinu.
laikam tā viņai šajā grāmatā viņai, es nezinu, kurā gadā šī ir uzrakstīta, oriģinālā, ne, it kā 2018. Un ja tad ir 43 gadu gaitā, neskaitāms naktis, esmu domājis par sievietēm, un tas nekādi nav saistīts ar seksu. Es domāju par sievietēm tajās bezmiega naktīs, kad mana dzīve, sirdslietas vai pasaules uztvere ir izsist no sliedēm, un man šķiet, ka tā briesmīgā vilku stunda nekad nebeigsies. Tajās naktīs es vācu ap sevi neredzamu vēsturisku sieviešu gvardi, sargeņģeļus, kas spēj parādīt ceļa turpinājumu. Nē, nu, maucis mijā, Tonki Mekī, tā viņai ir šādas problēmas. Tā mēs tiekam pie grāmatas laikam. Es domāju, šī varētu būt ļoti interesanta. Kā jums šķiet? Tā, tagad šajā, šeit laikam tāda izzinoša, vismaz šeit izlasīsim. Iztēlojoties valsti, kas ir 6 reizes lielāka par Latviju, bet kurā dzīvo 64 reizes vairāk iedzīvotāji. Saspiesti? Jā, taču tā ir tikai vislielākajās pilsētās, piemēram, galvaspilsētā Tokijā, kurā mīt 14 miljoni iedzīvotāji. Ielas ir ļaužu pilnas, tāpēc ugunsdzēsēju mašīnu, ātrās medicīniskās palīdzības un kravas auto ir mazāk nekā pie mums, bet vienalga daļa ieliņu ir tik šauras, ka tām cauri netiek neviena mašīna. Nē, šis būs noteikti izzinoši interesanti. Tā. Tagad lasīsim kādu inkopu no Viļa Kasima. Svešuma grāmatas romāns esejās. Augšām ceršanās. Pirmajos mēnešos par tēva nāvis es vairāk domāju piecmājas. Kas tas ir? Es nemāku lasīt. Domāju piemājas pirtiņā. Neviena cita vieta nelikās pietiekami tumša vai noslēgta. Tas sākās nākamajā dienā pēc viņa bērniem. Pārguris no septembra dzestrum ārā, mājās sevies iekūru pirti un devos pie sērām, kurām citur nebija vietas. Aizvērtām acīm sēdēju uz lāviņas, atbalstījis rokas pret ceļiem. Gribēju sakust pikucī, lai varbūt tādējādi beidzot aizspiestos līdz neaizsniedzamajai smaguma sajūtai, kas gulēja kaut kur vēdera dziļumā un neļauj man pacelties pie vārdiem. Būt arī vasara ir piemērota, lai lasītu šo. Tā, un žēl es dzīve tevi salauzīs. Es bet tik nesalauzīs. Labi, lai būtu. Ielasīsim šo. Pagaidi vien, mamma visu laiku atkārto. Gan dzīve tevi salauzīs. Mammīt mīla. Labi, tā nu es gaidu, kad dzīve atnāks un salauzīs mani. Nē, tā nebūs pareizi. Es nebūtu negaidu, kad dzīve atnāks un salauzīs mani. Es ceru, ka dzīve neatnāks un mani nesalauzīs. Nē, tā arī gluži nav. Es gribētu, lai dzīve atnāk. Jā, lai dzīve atnāk, bet nesalauž mani. Es pagaidām vēl nezinu, ko darīšu, kad dzīve atnāks un gribēs mani salauzt. Vai pretošos, vai ļaušos. No vienas puses gribētu domāt, ka noteikti pretošos un ne par ko neļaušu sevi salauzt. No otras puses visādi var būt. Varbūt arī tā, ka dzīve mani salauzīs. Mamma domā, ka tā noteikti būs, ka dzīve mani salauzīs. Tā viņa kliedz caur vannas istabas durvīm, kad es nelaižu viņu iekšā. Mammu, nevis dzīvi. Mamma nevar salauzt vannas istabas durvis, bet dzīve var. Tāpēc varbūt labāk, ja dzīve neatnāk. Jā, tā droši vien visiem būs labāk. Šis arī izklausās interesants gabals. Lūk. Tādi man ir plāni. Jā, vai es no šīm 5, kurām es nolasīju kādu gabaliņu ierosina, gribētu lasīt? Jo mani ierosina. Un tad es šo vēl gribu. Un šīs. Nezinu, kā man pietiks ar laiku. Bet lasīšu. Darīšu. Varēšu. Lūk. Paldies, ka izturējāt šo manu runāšanu par grāmatām. Un ceru, ka kaut kas jums arī interesēja. Un tomēr cerēsim nekā žēlvei, ka dzīve mūs nesalauzīs.
mēs būsim ar to rāki. Uz tikšanos. Tā.